Labdien un labvakar, saku es, Andris Sudmals, sveicinot jūs no Liepājas Olimpiskā centra, kur šodien tūlīt pēc dažām minūtēm sāksies Latvijas florbola virslīgas, jeb Elgu florbola līgas regulārās sezonas. Nu, saldais ēdiens, tas saucamais ķirsītis uz tortes, kā mēdz teikt, respektīvi tiksies divas komandas, Liepājas Kurši un Ķekava. Tiksies cīņā par izslēgšanas spēlēm. Metiens uzreiz un gulti vārti. Ļoti ātri realizē vairākumu. Viesu komanda. Atklāja spēles rezultāti. Kāds metiens. Spēles vārt priekšu metiens un turpat aptuveni. 7 minūtes 33 sekundes nospēlētas. Un izvirzās varībā 2 pret 0. Cīņu vārtu priekšā, bumbiņu aiz vārtiem. Izspēlē tos vārtu priekšu un neskāpēs pilnīgi viens. Spēlē gan Liepājnieki uzbrukuma iesākšanā, gan kurš, gan Ķekavas komanda aizsardzībā. Glīva aizsardzība, Pupilmetiens un gols! Un vārtī Kārlis Pupils! Nereizās un teicis, ka simpatizē man šī jaunā aizsarga. Metiens no distances. Liepājnieki pacīnās, nelā domīgi pie Pupila. Nospēlē skaisti individuāli un skaistas metiens, skaistas vārdu guvums viens pret divī. Kovaļevskis, Jansons. Spiests atgriezties pat gan rīz uz saviem vārtiem. Jansons, Kovaļevska metiens un gols! Un gols! Nospēlēt 16 minūtes un 13 sekundes. Panāk Liepājnieki uzbrukuma līderis Rolands Kovaļevskis. Paceļam uz savu pozīciju aizsardzībā, vēl pagūk, ka vēl Liepājnieku saspēle. Beši dievnā piespēle metiens un gulti vārti! Rolands Kovaļevskis! Uz savus otros vārds pēc kārtas šajā spēlē. Veiš. Dēvid piespēl šķērsam okumam uzreiz metiens tuvajā pašajā stūrī. Dēvids dodas pie bumbas. Siliņam. Viņš atpakaļ Dēvidam. Dēvids met no aizsegumu gūst vārtus! Kāda augsta duša, augsta Liepājas pie jūras duša. Kopumā šajā spēlē, kurā gan ir aizvadīts mazāk par pusi no tās laika, bet Liepājnieki dominē, paraugoties uz pirmā perioda. Un gulti vārti vēlreiz Ričards Dēvīts! Plosa Ķekavniekus Liepājas komanda. Reimanis. Aiz vārtiem piespēlē viņš Dēvitam un Dēvits triec bumbiņu vārtu augšējā stūrī. Vārtu stūrī aiz vārtiem. Saspēlējis kurš vārtiem. Rimarenko bija kā gatavs. Tam, ka sekos metiens piespēlu uz vārtu priekšu un noturiems precīzs Plāvs Jansons. Snaiperis. Bet šeit piespēle viena. Caprins nu netiek galvā. Ļoti pasīvi Caprins nospēlē savu vārtu priekšā. Ļoti, ļoti pasīvi. Un Ķekavs pret uzbrukums un vēlreiz Jansons.
Lūs jūjā, lūs Liepājniekiem vārti izgrūsti. Un lūs vārtu uz Čekavā. Pamatīgs spiediens. Pamatīgs skals un pamatīgs spiediens. Lūkā Čekavā ir atpakaļ cīņā. Edgars Rimarenko dara, ko var. Vārti izgrūsti, vārti atlikt atpakaļ vietā. Burzma, cauri Burzmai trāpa un pie atlēkušās bumbas. Pirmais tiek viesu 15. Numurs. Kovaļevskis laužas uz priekšu, izgājums un Rolands Kovaļevskis panāk. Panāk rezultātu 6-4 Luka. Šeit apspēlē viņš lieliski Edgar Jemeljanovu. Atgūst bundiņu, dodas pretuzbrukumā, bet pabeidz šo pretuzbrukumu bez metiena. Karls Popils, viņa metiens un guls! Uzņēmās instīvā, redz Miķels Krūms laukumā, bet ne tas šobrīd ir svarīgākais. Liepājnieki, ko nepaveica vairākumā. To izdarīt vienādos sastāvos, nu šeit redzam jau šī pretuzbrukuma beigas. Nu, pirmajās pat faktiski divās minūtēs ne tikai atspēlējas, bet izvirsījās vadībā ar 5-2. Tad seko Čekavnieki. Panākums ir un šeit Ingars Jansons pretuzbrukumā pēc 24 sekundēm trešajā periodā. Panāk jau 8-4 florbola klubu. Kurš ir labā? Lielisks pretuzbrukums, fantastiski piespēlē Edgaram Premlim un skaists metiens Ingaram Jansonam. Horsts un gūst vārtus! Ne Ors, bet Kristaps Laugalis. Šķirta bija jau piecetā. Čekavnieku laukumā. Galva piespēle uz priekšu. Atbrīvojas no Dēvita Laugalis. Un gūst Čekavs piektos vārdus spēlē. Bīstams, ļoti bīstams soda metiens Čekavniekiem. Nogaļ arī no vārdu priekšas. 2 metri līdz vārtiem aptuveni. Izspēlē iesprast Burzmā un nokļūs bumbiņu vārtos. Vairs tikai 8-6. Un vēlreiz teikšu, visa cīņa vēl priekšā. Parādījās kaut kāds sprauga tajā kurša sienijā, cēlās jau kājās Mārtiņš Vējiš. Lielisku uzbrukumu Liepājnieki izveidoja. Polomijas pēmēs no vārta priekšas. Šeit Vējiš! Lieliska nagla Mārtiņa Vēja izpildījumā! Lieliska nagla! Izspēle, īsa izspēle. Nav kur teikties Liepājniekiem, tas ir skaidrs. Kovaļevskis piespēle Dēvitam un desmitie vārti Liepājas kuršiem šajā spēlē. Ļoti labs sāsinājums Liepājniekiem. Lūk, Kovaļevskis to uzbruka malo labo. Metiens un vārts ar gansiem kājas. Ieraida bumbiņu vārtos Rīkārds Dēvits. Kristaps Laugalis. Reiz viņš ar bumbu. Metiens no leģa un bumba vārtos. Vladislavs Černjavskis. Panāk 7-10, raugoties no Čekavas pozīcijām.
Pēdējā minūte ir sākusies pamatlaikā. Popovs maina malu, Caprins atspēlē Krumu, Krums mat! Un gūst vārtos Mārtiņš Krums! Mikelis Krums, es atvainojos, protams. Protams, ka Mikelis Krums, Mārtiņ Krumu jaunākais brālis. Mērķiņš no aizsagājas ar bumbiņu Edgars Jemeljanovs. Liepājniekiem piesūts izskalēt bumbiņu. Tās Freimanis rāja bumbiņu tā uz priekšu. Priekāja Liepājnieki. Tāds mums skan spēles beigas signāls. Un varam apsveikt Liepājas floorball klubu kurši ar uzvaru šajā spēlē. Iekļūšana regulārajā sezonā turpinājumā izslēgšanas spēlēs.